Ieviešot eiro, Latvija varēs labāk piesaistīt investīcijas un aizņemties naudu attīstībai. Tam ir vairāki iemesli. Ieviešot eiro, starptautiskās reitingu aģentūras paaugstinās Latvijas kredīt reitingus. Tas ir signāls uzņēmējiem, ka valstī uzlabojusies uzņēmējdarbības vide. Pievienojoties kopīgajai valūtai, izzūd arī nacionālo valūtu nestabilitātes risks, kas arī ir būtisks faktors investīciju piesaistē. Ievērojumu investīciju pieplūdumu pēc eiro ieviešanas apliecina Igaunijas piemērs. Uzlabots valsts kredītreitings ļaus uzņēmējiem izdevīgāk aizņemties līdzekļus uzņēmumu attīstībai. Gan investīcijas, gan izdevīgas aizņemšanās iespējas ļaus visai Latvijas tautsaimniecībai attīstīties veiksmīgāk. Latvija plāno ieviest eiro jau 2014. gadā.